Ekonomiskā depresija Latvijā ir galvenais iemesls, kādēļ Latvijas iedzīvotāji emigrē un meklē darbu ārzemēs. Norvēģija ir viena no pasaules bagātākajām valstīm un vēl nesen kādā aptaujā tika atzīta par mierīgāko zemi pasaulē. Uz dzīvi Norvēģija apmetušies aptuveni 10 tūkstoši Latvijas iedzīvotāji, no kuriem Bergenā dzīvo vairāki simti. Lielākā daļa strādā celtniecībā vai par pasniegiem, kas šeit tiek dēvēti par aviežu piegādātājiem. Bergena ir otra lielākā Norvēģijas pilsēta. Šeit dzīvo arī vairāki simti latviešu. Šobrīd mēs atrodamies vienā no dārgākajiem pilsētas rajoniem, kur sastapām divus latviešus, kuri šeit remontē turīgo Norvēģu mājas. Pēc nūdu, vēl tu mani divu! Andrēls! Hello! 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 Tīvi frā Latvijā? Tīvi, es kāpēc tevi Latvijā. Jā. Viņi ir problēmi? Nē. Ok. Ingen ser känner mig i Latvia. Jo, tack! Aļģis Savickis un Aivars Sarājs strādā kopā. Abiem Latvijā palikušas ģimenes. Bija labi Latvijā, jā, bet nu, darbi beidzās un ar to viss beidzās. Bergenā neviena pazīstuma nebija. Starp punkts atbraukt uz dzīvošanu, uz darbu. Bez tam jau kontaktu sveido pats. Valodas nebija nekādas, viss tikai rokām panāks. Aļģis stāsta, ka latviešu darba tikums Norvēģijā tiek novērtēts un cienīts. Viņš remontē un atjauno mājas, bet vakaros labo automašīnas. Aļģis saņem darba piedāvājumus no Norvēģiem, taču nezin, cik ilgi vēl šeit paliks. Nezin, laiks rādīs, kā Latvijā būs. Gribās mājā. Kāpēc nebrauc uz Angliju, Īriju, vēl kaut kur, bet tieši uz Norvēģiju? Nu jā, kaut kas pazīstams bija. Es biju iepriekš braucis, vienkārši atpūsties ciemos, biju redzējis. Teikšu godīgi grūti bija izšķirties par to soli aizbraukt. Aļģa kolēģis Aivars Sarājs neslēpj, ka dzīve Latvijā atstājas tieši parādu dēļ. Nu, mērķis man ir, lai es mums tiktu no parādiem Latvijā. Tie lieli? Nu, dzīvoklis, kredīta, komunālie. Jums ir ģimene palikusi Latvijā? Jā. Jūs strādājat tikai celtniecībā? Ir strādāts arī pa šoferdienu. No savu mašīnu, bet tas bija īsts brīdis. Aivars vēlas atgriezties Latvijā un cer, ka Norvēģijā viņam izdosies atspērties. Tēti mājās gaida trīs dēli. Nu, ir it kā doma tāda, bet vajag to naudiņu sapelnīt, lai vismaz no parādiem tik tālu. Vismaz no lielākā daļa. Un izdodas? Nu, tagad, kad es esmu atbraucis tagad, šitai gadā trīs nedēļas strādāts, tu redzēs. Bergenā dzīvo Aivar brālis Kaspars, kurš te ir vairākus gadus, bet viņa sieva Agita ar abu bērniem kopš pērnā gada oktobra. Ģimene apmetusies gleznainā vietā pie 54 metrus dziļa ezera, kur īrē mājas pagrabstāv. Atšķirībā no Latvijas šeit ap mājām nav žogu un pie ezera var nokļūt ik viens. Kaspars strādā celtniecībā, bet Agita vēl meklē darbu. Jā, kas ir interesanti, man sievai pagājušajā nedēļā bija atteikums darbā pieņemt, viņai pārāk laba kvalifikācija. Jā, tu nedari puskopēju. Jums ir augstākā izglītība? Nē, nav augstākā, bet nu, iepriekš tu esi strādājis viesnīcā kā administrators, izziņdienas tā 5 gadus es nostrādājis, nu, kas tu tāds pakopēju? Jā, pārāk laba kvalifikācija. Par to jau mani brīdināja kaimiņš Norvēģis, ka tā varētu būt, ka tas ir tikai normāli, ka teiksim, tik ilgu laiku tu to meklē. Mm-hmm. Nu, ko nevarētu teikt par Latviju. Ģimenei pagaidām vienīgais pelnītājs ir Kaspars, bērniet skolā, bet Agita cenšas apgūt valodu.
Jo labāk tev ir valoda, jo tu, nu, teiksim, apmaksātāku darbu tu dabūji. Bet, nu, kas tu esi piebraucēji, ja tu pat necenties mācīties valodu. Ir daudz piemēru, kas pat necenšās norvēģiski neko mācīties. Tas jau ir tikai normāli, ka piebrauc, tev ir kaut kas jāiemācās. Nu, gan valoda, gan kultūra jāpieņem. Norvēģiem algas prasības lielākas, viņi strādā ļoti lēni. Bet algu viņi grib divreiz lielāku. Jums ir kādi plānus, cik ilgu laiku jūs esat šeit? Nu, vai jūs gribat tā iedzīvoties gruntīgi? Iedzīvoties. Es domāju, ka iedzīvoties pagaidām nav tuvākajā laikā pat plānots. Izņemot ciemos aizbraukt pie savējiem. Tā plānots. Ciemos uz mājām? Nē, ciemos uz Latviju. Bet atgriezties. Normans Eglītis Norvēģijā dzīvo jau trešo gadu un strādā Norvēģim piederošā celtniecības firmā. Viņš ir no Cēsīm un Bergenā mīt viens. Kādu laiku dzīvojuši abi bērni, bet tad izlēms, ka meitē vispirms jāiemācās lasīt un rakstīt latviski, tādēļ ģimene devusies atpakaļ uz Latviju. Kāda ir tā, nezinu, tie darba apstākļi Norvēģijā? Jūs kādreiz izjūtas no Norvēģiem kaut kādu īpašu attīksmi tikai tāpēc vien, kas ir no Latvijas? Būtībā nē. Liekas, ka lieliski darba apstākļi un nevar sūdzēties īstenībā. Normans ierē nelielu pagrabstāvu dzīvoklīti pašā fjorda malā. Viņš vēl nav izlēmis, cik ilgi paliks Norvēģijā. Es nezinu, vai Norvēģija ir tā zeme, kur ir, nu, man kā latvietim liekas, ka nu, tur es varētu būt. Tā ir manējā, nu, neteikšu. Kāpēc ne? Diezgan atšķirīga tā kultūra visu un nu, Tas nav mans. Bet ir kaut kādi latvieši, kas jūs no Norvēģija, un skrien ekskursijās katru gadu? Nu, jūs redzēt, ārā lietas līst jau droši vien visu nedēļu šeit. Tā turpinās jau, man liekas, kā nokuss sniegs. Nu, jā, dabu skaista, bet, nu, cilvēki, nezinu. Seši nav latvieši. Lai kliedētu vientulību, Normans raksta dzeju. Es dzīvoju par spīti tiem, kas manos spieķu ratos lien. To zini tu un tikai es. Mēs esam piedzimuši PSRS. Nu, mani draugi apkārt vandās, te šiet un tusējās kaut kādās bandās. Nu, lai nestaigātu mājās skrandās, pa visu pasauli tie apkārt vandās. Mūsu dzīve mīca tā kā mālu, un gaisma tunelī tik ļoti tālu, un cilvēks saprot, kas ir brīva vaļa, tik tad, kad veikalā kļūst dārga gaļa. Mēs esam nākuši no PSRS, gan tu, gan jūs, gan es. Vai tas ir viss, ko mēs vēl varam, tik vien kā bļaustīties par dārgām cenām? Jānis Bērtiņš Norvēģijā ir kopš šā gada janvāra. Devies Norvēģija ar kādas latviešu firmas starpniecību, taču pats uzskata, ka ticis apkrāpts. Viņš sīkāk nevēlas stāstīt par pārpratumu un ir priecīgs, ka tagad izdevies dabūt darbu pie Norvēģiem. Norvēģijā es nodarbojos ar celtniecību. Esmu krāsotais. A no Latvijas... Es neteikšu, kāpēc es braucu prom no Latvijas. Es braucu skatīties, kur ir labāk. Par ģimeni, lai varētu parūpēties, un gūt arī pieredzi. Arī Latvijā man ir darbs, pat joprojām tagad. Jā. Ja es braukšu atvaļinājumā Latvijā, man ir uzreiz, ko darīt. Ir. Ko jūs darīsiet? Viesnīcā strādāju paralēli tur. Arī remontaisu. Tagad mans brālis strādā, bet nu, man ir darbs arī Latvijā. Jānis iesaka neuzticēties Latvijas firmām, kuras piedāvā darbu Norvēģijā, jo darba samaksa esot neadekvāta sēma. Nemēģināt braukt caur Latvijas firmu,
mēģināt sazināties caur draugiem LV, tā kā ir, un tā kā ir dombiedri tagad, un smelt informācijas pa firmām, un tad. Jānis Bergenā mēģinājis sapulcināt šeit dzīvojošos latviešus un uz pirmo tikšanos atnākuši 30. Viņš pats šeit grib palikt vēl 5 gadus. Kāpēc 5? Tāpēc, ka Latvijā krīze nāks, viņš vēl nav atnākus, un tagad ir tā, lai nodrošinātu stabilitāti, pieņemsim dzīvoklis, varētu nomaksāt Latvijā. Kaut gan sieva arī strādāja, bet, ja ģimenī bērns ir iedoma, pa viņu arī, lai nekā. Kādā lietdienā pēcpusdienā uz ielas mums uzrunā 52 gadus vecais Andris Salmiņš no Rīgas. Viņš nevēlas, ka filmē viņa seju, jo nelepojas, ka šobrīd ir bez darba. Viņš šā gada janvārī ieradies Bergenā, cerībā nopelnīt, taču latviešu darba devējs neesot pildījis norunu un nav samaksājis visu darba algu. Andrim nav īsti, kur dzīvot. Viņš aizsmēķē pie turkiem pirktās cigaretes ar Krievijas akcijas smarku, un mūsu intervija var sākties. Man uztaisīts ir CV norvēģu valodā. Te vakar bija aizgājis uz norvēģu darbā iekārtošanās biroju. Un tagad esmu darba meklējumos. Mm-hmm. Un ceru, ka viss izdosies. Es saprotu, ka jūs strādājat latviešiem piederošo celtniecības firmā, kurā jums nemaksā algu. Pareizāk sakot, aizkavējās tās algas. Un vienkārši gribas jau tomēr norvēģu firmā strādāt, jo zin, kad ir stabili beigās, kā saka, tā pensija un visas sociālās garantijas. Mm-hmm. Bet te jau Latvijas firmas jau nepiedāvā tādu darbu atalgojumu, kāds ir norvēģiem. Kāpēc jūs izvēlējāties braukt uz Norvēģiju? Kāpēc jūs atstājāt Latviju? Kāpēc? Tāpēc, ka mājās nevienam neesmu vajadzīgs. 52 gadi. Ko lai saka? Skumji, bet fakts. Andris vēl cer, ka viņam izdosies atrast darbu un cenšoties slēpt asaras, saka, ka gan jau būs labi. Andris mūs aizved uz austrumeiropiešu preču veikalu, kas pieder lietuviešiem, un, kad esot pavisam skumji, viņš šeit pērk laimes šokolādes. Tie, kur dzīvo Norvēģijā un vēlas izgaršot Latvijas produktus, ir iespējams apmeklēt vietējo gastronomu, kurā tirgo tikai austrumeiropas produkciju. Vispopulārākais pārtikas produkts šeit ir Latvijas siļķes vai arī laimes saldumi. Veikaliņš atšķirībā no Norvēģa veikaliem strādā arī brīvdienās un šeit galvenokārt iepērkas austrumeiropieši. Bez siļķiem pieprasīts esot arī sasaldēts biespiens un saldēta maize. Norvēģa marinādes un mērķis lielākoties ir saldas, tādēļ lielā cieņā šajā veikalā ir sāļie un etiķēnie produkti. Dzīve Norvēģijā ir visai dārga. Sastapt pie latviešu tās, ka savu saņemto algu viņi necenšas pārrēķināt latos. Minimālā likme, ko var saņemt par vienu stundu, ir aptuveni 13 lati. Darba samaksa salīdzinot ar Latviju Norvēģijā ir augsta, taču arī pārtikas cenas ir dārgas. Vietējā tirdziņā kilograms kāposta maksā latu 20, sīpols 70 centīmus, kilograms kartupeļu latu. Lielveikalā maize maksā aptuveni 2 latus, 1 litrs latu 40, kilograms gaļas 6 latus. Un 3 gadus vecais cēsinieks Krišjānis Kalniņš, tāpat kā vairākums no Latvijas iebraukušo, ir avīžu piegādātājs. Pirms tam izmēģinājis roku celtniecībā un preču piegādē, tagad devis priekš roku avīžu iznēsāšanai un neatsakās ne no viena darba. Es ieradot, laikam, 2005. Gadā. Mm-hmm. Jā, man tikko palika 18 gadi. Un tēts piezinīja un piedāvēja pa vasaru vienkārši vienu mēnesi atbraukt pastrādāt. Es atbraucu, to mēnesi nostrādāju, ļoti laimīgs aizbraucu uz Latviju. Un tev bija daudz naudas? Samēja naudu, un tas sāk tā domāt, ka ja pirms tam es biju students, un man bija nedēļas nauda 15 lati, un tagad es pa mēnesi esmu nopelnījis tur 4 par skaitli,
tad pie kāda vēlna vajag mācīties. Un tā es atbraucu atpakaļ un sāku strādāt. Un es domāju tikai tā, labi, skolā, paņemt akadēmisko gadu. Gadiņu pastrādāšu un tā gadu no gada. Kamēr ievilkās visa skola un viss, un tad jau. Ko Latvijā studēji? Es mācījos jūrskolā. Un tagad es pagājušo gadu tālmācībā pabeidzu vidusskolu. Un šogad es jau mācījos augstskolā. Arī tālmācībā? Ne? Jā. To pašu jūrskolu? Nē, es mācījos biznesa vadības koledžā. Mhm. Tā jau nav tik daudz skolas, kas piedāvā to tālmācības programmu tieši. Par to, cik grūts ir darbs, pārliecinamies arī mēs. Pulkstens ir 2 naktī, un mēs līdz ar Krišānu esam ieradušies šeit, pēc avīzēm, kuras būs jāpiegādā visiem lasītājiem. Krišāns ir pasniegs un apkalpo aptuveni 700 lasītājus. Darbs būs jādara ātri, avīzes ir smagas, bet jau pulkstens 7:00 vēlākais tam ir jābūt pie lasītājiem. Pirms darba sākšanas Krišānis nosūta īsiņu darbu uzskaitē par darba laiks sākumu, un mūsu apgaita var sākties. Tad mēs atgriezīsimies uz mūsu pirmo objektu. Cik mums šī ir abonenti? Visām trepiem abās pusēs, ja? Nu, pirmajā stāvā tikai. Abās pusēs. Kādzi? Uz artus. Uz otru. Jā, ir apakšā. Tu spiesties tādā vēl. Rozītas bērtas. Otrā stāvā arī. Kāpēc viņam nav pastastas? Slinko jūs. Tev ir kā apakšies? Jā. Es vienām paņēmu cikrašies atgrīzes, nozīmē, ka nav saimniecības mājās? Jā. Es negribētu uz pašu augšu tā. Viņam nav piegādājis avīzi. Jāstrādā ir ātri, jo mazāk sūdzību, jo labāk, jo iegadījumā ir ļoti daudz sūdzību, tas ir pamats, atlaist pasniedzumu no darba. Reiz kāda lasītājs sūdzējusies par to, ka piegādāta avīze ir slapja, bet reiz par to, ka Krišāņa mašīna ir pārāk skaļa. Tomēr sūdzības par viņu darbu neesot daudz, un svētkos patīkam esot saņēmu paskastīties atsāto naudu vai saldumus par labi paveiktu darbu. Pulkstens ir 6:30 no rīta, mēs esam beiguši savu darbu, visu nakti ir līdz, un pateicoties Krišānim, 700 mājokļos ir iespējams saņemt jaunākās Bergenas ziņas. Tu esi plānojis vai domājis, ka uz cik ilgu laiku tu esi tev, tu domā, kad es braucu Latviju? Jā, es jau katru vasaru plānoju uz Latviju braukt, tagad es palikšanu, bet nu, pēc pāris mēnešiem es sakos atpakaļ. Nu, ir doma, protams, vēl. Pēc pāris gadiem varbūt Latvijā sāk kaut ko darīt. Varbūt tad varēs tur kaut ko izdarīt. Brālēnu Juris Rozenšteins un Dzinters Freimanis arī ir pasnieki. Viņi kopā ar vēl 9 latviešiem dzīvo vienā lielā īres mājā. Tas darbs tāds, ja arī pa naktīm strādāju. Nu, sākam strādāju caur tagad ar startniekiem, tad beigās dabūju piedāvājumu no Norvēģijiem, un tad tā kā aizgāju tā. Cik jūs gads esat? Es jau būšu 5. Gads, jā. Nē, protams, jau gribētu, jau labāk, jo reiķi mums katru nakti jāstrādā. Un tad, kad viņiem ir Norvēģis brīvdienas, tad mums arī tikai brīvs ir. Mums ir, un tur nav tāds laikapstāklis, man liekas, ka nav jāpiegāda avīzes. Vai lietas vai mīnus, tur tagad pagājušas dienu bija mīnus 20-25. Un tādā uz grādus arī jāpiegāda avīzes, un tā skarbi.
Juris un Dzinters atzīst, kā bija visticamāk šeit ir uz palikšanu. Jums ir kaut kāds mērķis, cik ilgi jūs šeit gribētu strādāt un doties projām, vai jūs tā kā iesakņojušies jau šeit uz palikšanu? Man liekas, ka es vairāk uz palikšanu. Tā kā. Jā, man bija doma, piemēram, 3 gadus kaut kādas, ja nu, tā nopelnīt naudu, tikt no kaut kādiem parādiem vaļā nu, Latvijā un nu, braukt atpakaļ. Bet, nu, pagājām pēc šitās situācijas nu, Latvijā kāds ir, ja, tur ekonomika ir slīd uz leju vispārējais. Un tad laikam jau tomēr atpakaļ nu, īpaši nevēlta. Gribētos jau atpakaļ. Nu, ir domāts par to braukt kaut ko, varbūt uzsākt pats savu kaut ko, bet nu, neredz nekādu to, nu... Izaugsmus nekādu. Izaugsmus tāds. Tur kaut kas varētu būt. Grūti arī pierast pie šitās algas. Nu, tagad aizbrauc Latviju, liekas, tur... Nekā tā domā, gribās. Aizbrauc uz Latviju, to vasaru tu paskaties. Viens saka, nu, nevar, nav, tur tas, to nevar. Nu, tad dzīvoju, tu kā, nu, dzīvo, tu var dzīvot, atļauties to, tur aizbraukt, ja nav kaut, nu, tā. Nezinās. Un pirreiz var atbalstīt tevi Latvijā, piemēram, vecākiem var aizsūtīt naudiņu kaut kā, piemēram, tur kaut kādu rēķinu atmaksāt, nu, tas tā. Nu, kaut kāds izdzīvošanas iespējas vairāk, tu man ir Latvijā palīdzēt kādam. Juris Serafimovičs Norvēģijā ir jau ceturto kādu, un ierašanos sauc par nelielu avantūru. Kādu dienu viņš pamanījis divus sludinājumus ar darba piedāvājumiem Dānijā un Norvēģijā, un tā kā potenciālais Dānijas darba devējs nav atbildējis uz telefonu zvanu, Juris sazvanījis darba devēju Norvēģijā, un tāpat dienā nopircis prāmja biļeti. Mēs ar Juri tiekamies lidostā, kur viņš gaida lidmašīnu no Rīgas, kurā ir Juras sieva, un tā ir līdzi saldās kūciņas no Latvijas. Man patīk Skandināvija, pirmkārt, bet nu, šeit var nopelnīt labāk, tik daudz jāstrādā. Jums Latvijā ir ģimene, bērni? Jā, man ir ģimene Latvijā, Rīgā. Neesat domājis, ka jūs varētu patreiz pacelties pie jums? Pat labi, mums ir situācija, kad izdevīgi ir dzīvot katram savā krastā. Cik jūs bieži tiekaties? Man sieva regulāri apciemo, reizi divos, trijos mēnešos. Dzīvo šeit arī 10-15 dienas pēc tam lido atpakaļ. Kāda ir tā jūsu ikdiena? Es saprotu, ka, lai taupīt laiku, jūs nevarat nakšņot arī mašīnā. Jūs strādājat pārvadājumu jomā, jā? Jā. Nu, darbs man sākās pēc pusnakts. Es ceļos pirms pusnakts, tad izbraucu daļu savā maršruta, jo man palīdz rezervnieks. Loģiski, es nevaru nepārtraukt strādāt 17 stundas. Tad paguļu mašīnā, kad es 3 stundas apmēram, un tad strādāju dienas darbu. Dienā man ir pilna apjoma 8-9 stundas. Pagaidām plānu nav. Vienīgais plāns, es gribu atpakaļ uz Zviedriju. Tur kaut kā dzīve mierīgāk un lētāk arī. Tur gan it kā tās algas ir zemākas, bet man tur vairāk patik. Es nezinu, kāpēc. Un cik jūs ilgi šeit dzīvojat? 3,5 gadus jau kaut kur. Es neesmu skaitījis tieši. Es atbraucu 2007. gada. Septembra pēdējā dienā. Norvēģijā visdārgākā ir zeme, tādēļ ļoti rūpīgi tiek izmantots katrs zemes centimetrs. Nav nekas neparasts, ka vienā mājas daļā dzīvo saimnieki, bet otra puse tiek izīrēta. Vēl biežāk tiek izīrēts dzīvošanai arī pagrabs. Visiem īrēt gribētājiem jārēķinās ar vismaz 600 latu lielu īres maksu mēnesī. Norvēģi dzīvoklis vienmēr būs visticamāk krāsots ar baltu krāsu. Šeit mājas saimnieki gatavo vakariņas, un lai arī šis ir divi stabu dzīvoklis, patiesībā tas ir vieni stabas dzīvoklis, jo Norvēģi istabu skaitu nosaka pēc guļam istabu daudzuma. Nu, jūs dzīvojat ļoti lielā mājā, protams, Norvēģijas standartiem ļoti lielā plašā. Cik ir viegli vai grūti noīrēt māju? Grūti. Vai Norvēģi uzticās? Grūti. Nē, nu jā, tas sanās tā, ka te pirms tam dzīvoja citi cilvēki, viņi tikai aizbrauc uz Latviju, un tad, nu, tas sanās, ka mēs turpinām vienkārši to īres, bet, nu, bet grūti atrast. Tu var braukāt,
ja tur meklē kaut dzīvoklī, vai vēl kaut ko, tu vari braukāt, tu meklē, tagad arī tur meklē māju, un tu, ja tu zvani, viņi varēs prasīt, cik cilvēki dzīvo, saka 4, ā, nē, tas pa daudz. Pie kritērijiem. Jā, tas vairāk Norvēģiem priekšrok vairāk, jo īrē tas populāri tagad. Vai uz Norvēģiju aizbraukušie atgriezīsies mājās, būs atkarīgs ne tikai no sociāli-ekonomiskajiem apstākļiem dzimtenē, bet arī no nenozaudētās piedrības sajūtas Latvijai. Rīga ar Beregeni savieno tiešais aviorejs, latvieši Norvēģijā uzstādījuši satelīta antenas, pie televizora ekrāna skatās ziņas no Latvijas un pārdzīvo par mūsu Latvijas hokeja izlase Bratislavā, tieši tāpat kā latvieši Cēsīs, Liepājā vai Bauskā. Tomēr aizceļojošajiem, kaut retums, bet vajadzīgi arī augstāko valsts amatpersonu apliecinājumi, ka viņi tiek gaidīti atpakaļ mājās, ka katrs latvietis pasaulē ir kā svarīga daļa mūsu nācijai.